Re, viss ēters ir te! Un rīt augstākā tiesa situāciju apspriedīs savā plēnumā. Mūsu aptaujātie eksperti ir vienprātīgi. Saimas lēmums uzrāda bīstamas tendences un svarīgi notikušo izvērtēt un izdarīt secinājumus. Vairāk Odits Krenbergs sižetā. Deputāti, kas bija pret Sanitas Osipovas apstiprināšanu, visticamāk paši nemaz nesaprata, kāda patiesībā ir kandidātes nostāja, tā vērtē tiesību zinātņu doktori. Es nezinu, vai šie deputāti ir izlasījuši to saucamo skandalozo spriedumu, uz kur viņi atsaucās. Man šķiet, ka nē, jo Osipovas kundzei bija atsevišķās domas. Viņa uzskatīja, ka šajā gadījumā satversmes tiesai, skatot šo lietu, vajadzēja paši ierobežoties un faktiski šo lietu atstāt likumdevēja ziņā. Esot bijis bēdīgi un kauns par deputātu debašu kultūru un vājo izpratni par tiesiskumu un Saeimas pilnvarām, tā atzīst konstitucionālo tiesību eksperts. Turklāt vēl izbrīnīja arguments, ka civilai departaments lemj par laulībām, un šī tiesnese ir izklausās pēc tādas kā laulību nīdējas pēc iepriekšējās satversmes tiesas sprieduma, un tāpēc nebūtu apstiprināma. Lai gan patiesībā šos jautājumus tieši deputātu interesējošajā tēmā lemj vispār cits augstākais tiesas departaments. Lai novērstu tiesnešu amata nevajadzīgu politizēšanu, iespējams ir jāmaina likumi, nosakot, ka tiesnesis, kurš reiz jau bijis apstiprināts darbam kādā no tiesām, nav jāapstiprina vēlreiz no jauna un vajadzīgi arī valsts prezidenta iesaista, tā uzskata politoloģi. Man šķiet, ka ir īpaši svarīgi, lai prezidents tomēr daudz skaidrāk nopazinājās šajā situācijā, nekā viņš to ir līdz šim izdarījis un nekā ir viņa līdzinējais stils, proti mēģināt visām partijām izpatikt, beigās neko skaidru arī nepasakot. Šis tomēr ir ļoti nopietns signāls par to, ka mūsu vērtību telpa pārorientējās no rietumiem uz ziemeļiem uz austrumiem. Politoloģi uzskata arī, ka cilvēktiesības Latvijā ir apdraudētas, ja reiz kādam jāsamaksā ar karjeru par izteikumiem, kas ir Eiropas Savienības valstīs pieņemta norma. Odita Krenberga, Latvijas Televīzija.